Re, viss ēters ir te! Nākamā apkuras sezona būs dārga, tāpēc valdība sagatavojusi dažādus iedzīvotāju atbalsta veidus, bet kā pie tiem tikt, kam atbalsts pienāksies automātiski, kam nāksies pieteikties. Lai gan joprojām ir daudz nezināmo, šis tas kļuvis skaidrāks un par visu plašāk Iļas Kozina sižetā. Nākamajā apkuras sezonā valsts atbalstīs iedzīvotājus divos galvenajos virzienos – pasākumi sabiedrības mazaizsargātām grupām un atbalsts, kas pienāksies visiem. Senioriem, personām ar invaliditāti vai tiem, kuri zaudējuši savu apgādnieku, valsts pabalsts būs no 10 līdz 30 eiro mēnesī atkarībā no pensijas, atlīdzības vai valsts sociālā nodrošinājuma pabalsta apmēra. Iesniegums šī pabalsta saņemšanai ar atsevišķiem izņēmumiem nav jāiesniedz. To izmaksās valsts katru mēnesi no šā gada novembra līdz nākamā gada. Mājiem. Turklāt tiks paplašināts mājsaimniecību bloks, kurus varēs pretendēt uz mājokļa pabalstu. To aprēķinās individuāli atkarībā no katras mājsaimniecības ienākumiem. Lai saņemtu pabalstu, būs jāvēršas pašvaldības sociālajā dienestā. Tas radīs izaicinājums šo dienestu darbībā. Jāņem vērā arī tas, ka sociālajā dienesti jau šobrīd ir gana noslogoti, ir gan Ukrainas civiliedzīvotāju apkalpošana, ienākumu vērtēšana, atbalsta sniegšana, kur kopumā jau šobrīd 30 tūkstošiem, vairāk kā 30 tūkstošiem Ukrainas civiliedzīvotāji arī ir saņēmuši atbalstu. Gan mazaizsargātie iedzīvotāji, gan visi pārējie var rēķināties ar kurināmā sadardzinājuma kompensāciju. Centrālās apkuras gadījumā kompensēs pusi no starpības starp aktuālo siltumenerģijas tarifu un atbalstas lieksni 68 eiro par megavatstundu. Neregulēta tarifa augšējā robeža būs 300 eiro par megavatstundu. Šis atbalsts būs spēkā no šā gada oktobra. Atbalstu piemēros kā rēķina samazinājumu. Līdzīgi būs ar dabasgāzi. Kompensēs 3 centus par katru patērēto kilovatstundu, ja mēneša patēriņš ir virs 221 kilovatstundas. Tiem, kuri maksā gāzes izlīdzināto maksājumu, veiks pārrēķinu un nākamie rēķini būs mazāki. Jau nākamajos rēķinos, ņemot vērā, ka likums jau ir stājies spēkā, nākamie rēķini tiks saņemti septembrī, līdz ar to, ņemot vērā, ka šis atbalsts ir paredzēts jau no šī gada 1. Jūlija, tad arī tiks veikts attiecīgais pārrēķins, samazinot, veicot nepieciešamo arī maksas samazinājumu, ko arī redzēs mājsaimniecības tad savos rēķinos. Tā noteikti arī rēķinos tiks norādīt, kā atsevišķa vienība, par cik konkrēti ir samazināts un kāds ir bijis šis samazinājums gan jūlijā, gan augustā. Atbalsts paredzēts arī mājas apkurē ar elektrību, malku, granulām vai briketēm. Šiem atbalsta veidiem pašvaldībā būs jāiesniedz iesniegumi. Malkas, granulu un brikešu gadījumā pievienojot čekus. Taču valdība nolēma arī iedot nelielu kompensāciju tiem iedzīvotājiem, kam čeku nebūs – 60 eiro par malku bez čeka. Risinājumi, kā tehniski tiks administrēti šie pabalsti, dažādās pašvaldībās atšķirsies, tāpēc Latvijas pašvaldību savienība aicina sekot līdzi aktuālajai informācijai pašvaldību mājaslapās. Jāpiebilst, ka valsts atbalsts sašķidrinātai naftas gāzei nav paredzēts. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.